Vai ir atļauts piedalīties ziedošanā, kāds ir maksimālais cilvēku skaits, kas piedalās vienā ziedošanā, ja tas ir pieļaujams? Vienā ziedošanā ir atļauts piedalīties septiņiem cilvēkiem, un viņam vajag ziedot kamieli vai govi, kas attiecās uz aitām, tad tajā piedalīties nav pieļaujams ar pierādīts. Kā pavadoni, lai Dievs ar viņiem priecājās piedalījās upurēšanās septiņi kamieli govis. Pāģ vai Umra, pēt Džabirbin Abduļ, pilnvaras, lai Dievs būtu apmierināts ar viņiem, abiem viņš teica. Mēs upurējam kopā ar Dieva vēstnesi, lai Dieva lūkšanās un miers viņam hudaībījies gadā badans par septiņiem un govs par septiņiem, stādot mūsu strīdus ar Dieva vēstnesi, lai Dievs. Viņu svētī un dod viņam mieru, mēs upurējām kamili par septiņiem un govs par septiņies. Aļna vālij, lai Dievs apžēlo viņu, saciešajos hadītos ir pierādījumi, ka ir atļauts piedalīties upurēšanā, un viņi vienbalsīgi vienojās, ka aita nedrīkst tajā piedalīties šajos hadītos ķermenis. Ir daļa no septiņiem un govs par septiņiem. Katrs no tiem ieņem septiņu aitu vietu. Pat jau Harrim bija septiņi asins upuri bez medību soda, un viņš viņu vārdā nokāva kamieļu vai govi. Ar to pietiek visiem patstāvīgi komitejai. Tika jautāts par piedalīšanos upurē, un viņi atbildēja kāzas un govs sadalīšana septiņas, neatkarīgas no tā, vai tās ir no viens vai atsevišķi mājām, un vai tas ir saistīts viena ar otru vai nav, jo pravietis, lai dieva lūkšanās un miers viņam atļāva. Kompānijām dalīties ar kameru un govi visus septiņus vienā, un viņš to sīkāk nepaskaidroja dievs zina.